Tiesnesim vajadzētu skaidrot savus nolēmumus sabiedrībai, un tas ir pat vēlams. Šāds pamudinājums ietverts nesen Tieslietu padomes apstiprinātajās vadlīnijās tiesu darbinieku saziņai ar masu medijiem un sabiedrību kopumā. Vai šo ieteikumu izpildi palīdzēs mazināt neusticību tiesām un ierobežos Liepājas pedofilu lietai līdzīgi sažietāžu, skaidroja Andris Lācars. Vairāk nekā 20 gadus pēc neatkarīgās Latvijas tiesu varas atjaunošanas mās augstākā institūcija, kas lēmj par tiesu sistēmas darbu organizāciju, Tieslietu padome, apstiprināja īpašas vadlīnijas. Tās tiesnešiem un tiesu darbiniekiem iesaka pēc iespējas plašāk skaidrot medijiem un sabiedrības locekļiem tos interesējušos spriedumus. Vienlaiks likums ar vien sargā tiesnesi no tā, ko var uztvert par viņa darbības ietekmēšanu, tostarp spriedumu pamatotības apšaubīšanu. Likums ļauj spriedumu pārsūdzēt, bet ja kāds tikai vēlas uzzināt, kādi bijuši tiesneša motīvi, viņš var cerēt vienu uz konkrētās amatpersonas pretīm nākšanu un izpratni par to, ko tā varētu pastāstīt saistībā ar strīdīgā lēmuma tapšanu. Likums arī strikti regulē, ko tiesnesis vispār drīkst atklāt, piemēram, ja process bijis slēgts kā daudz aprunātajā Liepājas pedofilu prāvā. Katram konkrētam tiesnesim pašam jāpieņem ir šis lēmums, vai runāt, vai nevajadzētu runāt. Varbūt tiesnesis nevēlējās runāt, varbūt bija sakāpinātas emocijas sakarā ar to, ka tika pievērsta šī pastiprinātā uzmanība dažādi tam varbūt iemesli. Tiesu varas pārstāvju vairākums gan atzīst, ka tiesu neatkarība nenozīmē imunitāti pret kritiku. Tomēr tiesnesim vai tā pilnvarotai runas personai neret trūkst pieredzes un prasmju, lai samērot likuma ierobežojumus ar sabiedrības vēlmi pēc informācijas. Likuma ierobežojums runāt par kaut kādiem atsevišķiem likuma jautājumiem noteikti nav jāuzver kā tāds, kas aizliedz runāt vispār. Un tas ir arī paši tiesneši interesēs izstāstīt, kāpēc un kā mēs strādājam. Varbūt citreiz, cik tas darbs ir grūts, lai sabiedrība arī to saprast. Tā kā noteikti tie likuma ierobežojumi nav kā tādi, kas norobežo tiesu ar no sabiedrības. Tas, ka varbūt ir grūtāk izsvērt un samērot, cik daudz drīkst runāt, tas ir fakts. Par nozares darbu politiski atbildīgā tieslietu ministrija sola uzlabot tiesu personāla saziņas spējas. Šobrīd arī notiek darbs pie praktiskas rokas grāmatas izstrādes, kas varētu palīdzēt tīri praktiskā darbā gan tiesnešiem, gan tiesu darbiniekiem, kas strādā ar masu medijiem. Arī šajā gadā un pagājušajā gadā tiesu administrācija organizē dažādus kursus un praktiskus seminārus tieši tiem darbiniekiem, kas strādā ar masu medijiem. Likumdevējs Saeimā tikmēr vēros, kā jaunās komunikācijas vadlīnijas tiesu darbinieku izpildījumā spējas uzlabot tiesu varas prestižu. Šobrīd es nesaskatu nepieciešamību papildus normatīvu aktu izmaiņu nepieciešamībā. Es domāju, ka pēc kādu laiku mēs varēsim jau izvērtēt, kā ir notikuši šī komunikācija. Un kas, manuprāt, arī pozitīvi, ka tieslietu padomē faktiski nebija nekāda iebilduma, tātad tiesu varas pašiem pārstāvjiem nebija nekāda iebilduma par šādu komunikācijas nepieciešamību. Panorāmas aptaujā tie tiesu pārstāvji arī norāda, ka īpaši sadarbībā ar žurnālistiem pie specifiskas valodas pieradušiem juristiem nereti ir pretenzijas pret viņu teiktā interpretāciju medijos. Pat ja tiesneši komunicēs vairāk nekā līdz šim, daļa atbildības par to, ko sadzirdēs sabiedrība, gulsies uz plašsaziņas līdzekļiem. Andris Lācars, Olavs Peršavics, Latvijas televīzija.